brigādes teiciens, ka darbdien rītos visu ceļu vedu turību. Tā te tiešām ir arī turītis. Pirmā kursa students ir ceļā uz savu pirmo dienu augstskolā. Turība ir mana sapņu augstskola. Turība ir tik plaša, kur lai tagad dodos. Augstskolai ir divi korpusi. C, jeb centrālais, un A korpus. C korpusā notiek gandrīz visas lekcijas. Ja studiju plānā pie kabineta numura ieraudzīs burtu C, tad tev jādodas uz C korpusu. C korpusā varēs apmeklēt studiju informācijas centru, jeb sīts. Tur varēs atrisināt jebkur neskaidru jautājumu. Turības modernajā bibliotēkā varēs pilnībā nodrošināties ar visu nepieciešamo literatūru studiju procesam. Viegli, ātri, ērti. Sporta zālē varēsi pats sportot vai atbalstīt savējos dejojot karsējmētiņu komandā vai aktīvi apmeklējot visas sporta sacensības. A korpus atrodas teritorijas labajā pusē. A korpusā apmeklēs valodu lekcijas, informācijas tehnoloģiju lekcijas, kā arī citas. Ja studiju plānā pie kabineta numura ieraudzīs burtu A, tad tev jādodas uz A korpusu. A korpusā var sastapt arī pašu svarīgākos turībai piederīgos cilvēkus. Augstskolas valdes priekšādātāju Aiguru Rostovski. Augstskolas valdes priekšādātāju vietnieku Aldi Baumani. Augstskolas rektoru Antonu Kišķenko. Klases audzinātājs tev vairs nebūs. Katrai fakultātei ir savs dekāns, pie kura var vērsties svarīgi jautājumu risināšanā. Uzņēmējdarbības fakultātes dekāna Solvita Vītola. Sabiedrisko attiecību fakultātes dekāns Andris Pētersons. Starptautiskā turisma fakultātes dekāna Agita Doniņa. Juridiskās fakultātes dekāns Jānis Načišķonis. Zelta vidusceļš. O jā, pēc garas un izinošas dienas augstskolā tā vien gribas mazliet atpūsties. Cik labi, ka te pat ir jaunatnes turisma mītne. Jeb tautas valodā – kojas. Fukšu iesvētības sagaida ikvienu turības jauno studentu. Ir jāsāk cītīgi mācīties, jo sesija nav vairs tālu. Ieslido sesijā. Laiks skrien tik ātri, Ziemassvētki ar grandiozo svētku balli pienāk pavisam nemanot. Kad sāk pārņemt romantiskas jūtas, tad klāt mīlestības svētku. Neticam, bet pirmais studiju gads ir pagājis. Juhū! Iepeld sesijā. Opā! Dzīve turībā tiešām rit tik strauji. Tas ir kaut kas neticams. Nevar būt, ka tas bija tikai sapnis. Tas nav nekāds sapnis. Ja tu esi aktīvs, ja tu esi gatavs jauniem pavērsieniem savā dzīvē, ja tu gribi strādāt kopā ar profesionāļiem un organizēt lielākos projektus, laipni lūgts mūsu komandā. Studējošās pašpārvaldes galvenais uzdevums ir pārstāvēt tavas intereses. Mūsu durvis ir vienmēr vaļā, un mēs tevi gaidīsim mūsu kabinetā C218. Tiekamies tur! Nāc un piesakies studējošo pašpārvaldē, jo šeit tu varēsi veidot ne tikai šos projektus, bet realizēt arī savas idejas. Es mīlu turību!